Tā, labvakar, jā, tā, laika ziņas. Tā, Latvijā viss, protams, tāpat kā bija, plus 12 ārā. Jā, vējš pūš, dienvidu austrumu vējš. Un jā, Latvijā viss tāpat, jā. Kas tev, jā, bet tas nepiedar. Jā, nu tagad lūksim korespondentam no Lietuvas. Lai pastāsta par laiku, kāds laiks Lietuvā. Lūdzu. Dobrý deň, vidzo primoj reportaž iz Litvy. Dám korespondentu prejsnic vremia pogody. Labas vakaras. Dobrý deň. Mūsos laikas sniegas, augstas laikas. Temperatūras plusas divas. Navas ko teikt. Redzam. Paldies. Esam atpakaļ. Tā. Kas mums vēl palika? Jā, pievienosim šitām te viso šito. Un tas... jā, kāds laiks ir šitajā te... nu tur, kur kari? Afrika, Afganistana. Hello! Here we are in Arabia. Here is our people from here. And he will tell about the weather. Please. Ашне хавер, хавиграть лекре хавер, аки лекре обрехал. Вот калашников, лед твой лагра. Да, окей, окей, thank you. You see, yes, bye. Я Рома. Labdien, mums ir iespēja nokert dzēzera no Romas, un viņš mums izstāstīs laika ziņas nakti. Hello, hello! Hello! What's great? How is the weather in your room? I'm wrong! And it's not bad! And you bless everyone! Let us run! Never should have all sorts of stuff! Okay, it's good! Hello, we are in the Hawaiian land and this in Ibiza and this human people will tell you about weather. Can you tell something us? The weather is very good in this island. Hello, Patrick, story druk. And sun is very big in this town. In this town? Oh, okay. Yes. I understand. Okay. See you next time.